kas vienam atkritumu, otram vērtība, jo ir lietas, kuru mūš nebeidz brīdī, kad saimnieks no tām atbrīvojas. Jau otro gadu Lejas Kurzemes atkritumu poligonā Ķīvītes grobiņā darbojas nenovērtēto lietu muzejs, kas kļuvis par iecienītu turismu objektu. Apskatāmie priekšmeti ir spilgtas aizgājušo gadu liecības, ko muzeja darbinieki ieraudzījuši un izcēluši no milzīgajiem atkritumu kalniem. Plašāk aizpats televīzija. Kino projektori, seni radioaparāti, šujmašīnas, arī gleznas, senatnīgi mājsaimniecības priekšmeti rodami nenovērtēto lietu muzejā. Tie ir priekšmeti, kuru skaits nemitīgi papildinās, jo tiek izcelti no atkrituma grēdām. Poligonā Ķīvītes. Lielākie šeit apskatāmie eksponāti – klavieres Odesa un sena pūra lāde. Parasti jau kā viņi nāk ar lielgabarītu atkritumu, tas ir vecām mēbelēm, ar ka tiek izvākt dzīvokļi, pagrabi, bēniņi. Jā. Nu, tur jau šīs lietas nevienmēr ir ļoti sliktās stāvoklē, jā, jo, teiksim, kas nonāk jau maisiņos kopā kartupeļu mizām un kafijas biezumiem jā, un konservu unžām, nu, tur jau šādas lietas diez vai vairs var atrast. Paši vērtīgākie eksponāti – 19. Gadsimta vērpjamais ratiņš, 60. Gados gleznotais Ļeņina portrets un lībiešu mākslinieka Jāņa Beltes glezna. Laikmeta liecības par pagājušo gadsimtu rodamas fotoalbumos un atmiņu kladēs. Katram priekšmetam esot savs īpašs stāsts, atzīst muzeja gids. Kas vienam ir atkartums, tad citam ir vērtība. Jā. Varbūt cilvēki domājat par to, kā šo lietu, jā, kas jums nav vajadzīga, kādām uzdāvināt, kādām atdot, jā, kam tā varbūt tās būs vērtība un būs vajadzīga. Jā. Un to, tas ir tas mūsu stāsts, ko mēs ar šo muzeju ar cenšamies nodot. Sadzīves atkrituma poligons Ķīvītes grobiņā apkalpo 11 Lejas Kurzemes novadus un Liepājas pilsētu. Vienā gadā tie tiek ievests vidēji ap 40 000 tonnām atkritumu. Darbinieki, kas uzrauga kravas un to izkraušanu, tad arī pamanot un atlasot šķietami vērtīgākos priekšmetus. Kaut vai jā, tās pašas gleznes, varbūt tās to cilvēku varētu saprast, ka glēzni jau nu nav, tiksim, radusies nejauši, jā, tad cilvēks ir ieguldījis. Sadzīves priekšmetā ir cita lieta, jā, kur būtu esmu nokalpojis ir un salūzis, vai tur kāds vērpjamais ratiņš. Es domāju, ka jā, ka tāds gleznes to vajadzētu, to jau apzinās, ka tā ir vērtība. Nenovērtēto lietu muzejā aizvadītajā gadā pabijuši 800 apmeklētāju, gan no Latvijas, gan ārvalstīm. Sāka Dreimane, Edvīns Svēls, aizputs televīzija.